Latvijas klubs uz Eiropas skatuves atgriežas pēc 13 gada pārtraukuma. Debiju UEFA Eiropas konferences līgas grupu turnīrā Latvijas čempioni RFS piedzīvos Itālijas pilsētā Florencē. Lai tur nonāktu, komanda veica nepilnu 3 stundu lidojumu līdz Pizai. Lidmašīnā atkal komandas saliedēšana uzņēmās kapteinis Tomas Šimkovičs. Noskaņojums pirms kāpšanas uz Eiropas skatuves ir gana pacilāts. Esam koncentrēti, gatavi spēlē, esam izdarījuši mājasdarbu, pastījušies video, pastījušies, ko viņi dar laukumā, nedar laukumā, un esam gatavi cīņai. Galvenais darbs tik grupu turnīra atgriezt lielo futbolu Latvijā, tas ir izdarīts, un tagad vienkārši jābauda šī spēle, jādara maksimums, jāpaņem maksimums no katras spēles ārā, punktu ziņā. Un jā, tas pats galvenais, tiešām nevajag satraukties, nevajag baigi pārdzīvot, kā būs, kas būs. Vienkārši ir tiešām jābauda šī smēle, atmosfēra un jāpaņem maksimums no tā visa. Pēc ierašanās Pizā futbolistiem vēl stundu garš brauciens ar autobusu līdz Florencei, kur treniņu RFS aizvadīs vien vakarā. Spēle ar šī brīža Itālijas A sērijas 11. Labāko komandu Fiorentinu rīdzinieki rītvakar aizvadīs 19.45 pēc Latvijas laika. Matīs Timofejovs un Normunds Paulovskis no Florences, Itālijā.